Aperkats, jeb tulkojumā no angļu valodas sitiens no apakšas, ir viens no galvenajiem un spēcīgākajiem sitieniem boksā. Pateicoties tā milzi jaudai, tiek dēvēts arī par spēka sitienu. Kā to pasaka priekšā nosaukums, sitiens sāks uzbrūkošā boksera ķermeņa lejasdaļā, kam seko griezoša kustība virzot roku vertikālā līknē pa pretinieka zodu vai saules pinumu. Cīņas laikā aperkatu var izmantot gan iesākot, gan pabeidzot kombināciju. Sitienam jābūt ātram un nasam, jo pretējā gadījumā pretinieks paredzēs gaidāmo sitienu un spēs no tā izvairīties. Efektīvi realizēts aperkats var nosūtīt pretinieku knockdownā. Tālāk par aperkata niansēm pastāstīs Latvijas labākais bokseris Mairis Briedis. Mairis Briedis – boksā pirmā smagā svara kategorija. Pasaules čempions WBC un IBA versijās. Karjeras visās 23 cīņās izcīnījis uzvaras un 18 no tām ar nokautu. Nu, vispareizākais, protams, visiet kā daudzās sportveidos no kājas. Gan šķēpa, kad met, kad lod grūva, tā inercija sanāk no kājas. Iegriežot, izceļot to ķermeni, un tad jau, protams, iet gurns, un tad jau tā ķermeni aužot plecs un roka elements, un līdz pat arī kokas, nu, tas pātaļas elements. No apakšējā sitiena aperkot, sanāk viss tas pats, tikai sitiens no apakša, viņš sanāk tā kā vairāk tā kā uzduroši. Jaudīgākais sitiens sanāk, kad no kājas tu sit, tad no kājas iet sanāk tas sitiens, ceļās augšā no kājas, iegriežot gūru, tad aiziet šī kustība no kājas un gūrits, ja. Daudz dara to kļūdu, to, kad liekas sitiens no apakša ir šeit sitiens apakša. Un kam es iesim? Pretinieks ir priekšā, šeit sitiens. Tad no sitiens no apakša ir sanāk, viņš tā kā vairāk 45 grādos, viņš vienmēr aiziet šeit. Ja? Uz turjā viņš aiziet, tas 45 grādi, ja es nekļūdus. Un daudz, nu 90% arī ieskaitot mani, ļoti bieži, kad sit, tad sitiena no apakša šeit. Un kam tu esi iesicis? Jā, nu sitiena var būt gan no priekšējās rokas, gan no aizmugurējās, no tālākās rokas. Spēcīgāk sanāk viņš no tālākās, ja, tas ir roka, kas sanāk, kas stāv aizmugurējā. Ja. Tā inercija un tas iegrieziens sanāk lielāk. Šeit viņš sanāk mazāks un īsāks. Bet šeit atkal to sitiena priekšējā roka grūtāk ir pamanīt, jo viņš ir ātrāks, sasāks un tuvāks. No šajās viņš ir garāks, bet viņš ir daudz tā inercija ieskrienoties tam, tai rokai, tam kolakam ieskrienoties, un sanāk daudz jaudīgāks tas sitiens. Arī bija piemērs Riku Peres, ja, ko mēs arī zinājām, ko mēs tieši atstrādājām. Viņš tomēr sāk no šejienas, un tāpēc Mairis, kad strādāja ar aperkot rekordu, viņš bija šeit bieži. Ja. Viņš jau pats nāca uz to roku virsū. Jo, bet arī tas, ka es arī kreisajā stājā tagad stāvu speciāli, nu, kā man ir kreisā roka stiprākā tagad. Ja. Es nestāvu, nu, tu būtu mazliet savādāk viss, bet tieši pret tā kreli, ja es, protams, nākšu te, tad tas vairs nebūs viņam izdarīt. Viņš pazūd, tas... Jā. Bet tieši uz krēli, tāpēc tā bija tā pozīcija arī tajā pēdējā cīņā, kad viņš te bija no lejas, viņš mēģināja Mairis piest, tad viņš nāca klāt. Un Mairis vienkārši reku strādāja uz augšu, jā, tieši. Un tāpēc arī pāris reizes sanāca netrāpīt, kaklā trāpīt, jo viņš sita pareizi, bet Peres piegāja pa to klāt un sitiens netrāpīja, kur vajag viņš roglīt, bet trāpīja kaklā. Katrs sitiens ir jāsagatavo, jo pretinieks redz tevi, pretinieks tev sita arī pretī, un tas ir ļoti, nu, sarežģīti, nu, kad cīņā ir sevišķi ar augstas klases sportisto pretim, kas redz, kas jūt, kas katru centimetru jūt, cik tu tā laistīs. Un kā pēc tam kustībām, jo viņš jau mēģina uzminēt, ko tu darīsi. Un līdz ar to tas ir pavisam savādāk. Un it kā tu māki to sitienu, bet kad tev vajag pret augstas klases sportistu izdarīt, tas ir ļoti grūti. Nu, vienmēr ir piesardzīgi, ja, sākumā, jo sākumā visi ir svaiņi un var jebkurš mūsu svaru kategorijā, jebkurš sitiens var būt, nu, bīstams gan veselībai, gan arī iznākumam, sporta iznākumam.